Šajā nedēļas nogalē Tukuma apkaimē starts tiks dots Vivus LV Kalnu divriteņu velomaratona seriālam, kura laikā tiks pievērsta uzmanība arī vides aizsardzības jautājumiem. Lai uzzinātu par to visu nedaudz vairāk, šodien studijā esmu aicinājusi vienu no Vivus LV maratona organizatoriem Jāni Baltais-Brenci. Labrīt! Varbūt nedaudz iesākumā pastāstiet par maratonu, kad tas radās un kāds vispār ir tā mērķis? Radies tas jau ir vairāk nekā 8 gadus atpakaļ. Tieksim tā, šogad būs 8. Sezona, kopš viņš notiek, bet ideja jau ir radusies vairāk kā 10 gadus atpakaļ un dzimusi viņa ir Apes pusē, jo es pats un vēl viens no organizatoriem Mairis, mēs nākam no Apes un Ape, kā zināms, ir Igaunijai ļoti tuvu pilsētiņu, mēs esam izbraukājuši gan Apes mežus, gan Igaunijas mežus un sapratuši, ka tur ir ļoti liels potenciāls labiem un interesantiem maršrutiem. Un jau 8. Gadu šogad notiks šīs sacensības. Kāpēc šādas sacensības tiek organizētas? Nu, tas viss sākās, tad, kad sākās, man liekas, ka visas, kā visas lietas sākās ar to, ka pašiem kaut kas baigi patīk. Un tu negribi to turēt tikai pie sevis, gribas ar to dalīties un... Tā arī tā ideja ir izaugusi no, faktiski no tā, ka mums pašiem patiek tas, ko mēs daram. Mēs esam izauguši jau līdz tādam Baltijas mēroga notikumam. Un cik daudz cilvēku šobrīd jums ir izdevies sapulcēt vienu kopas? Nu, mūsu pasākums ir nedaudz ekskluzīvs. Ja? Tur nav melnie tūkstoši, kā es saku, kas visi, kas ir dzirdējuši, piedalās. Jo. Mūsu, teiksim, tā auditorija, kas konkrēti piedalās, ir ap. 500 līdz 700 dalībniekiem, jo arī mūsu trašu kapacitāte ir mazliet ierobežota sakarā ar to, ka mēs, kā es teicu, braukājam pa tām interesantām takām, mežiem, kas nav tik plati, un tīri tā kapacitāte neļaut īpaši arī vairāk varbūt startēt. Un kāda varbūt ir lielākā atšķirība starp tādu kalnu velomaratonu un parsto velomaratonu? Ok, tas vārds kalni, jā. Mēs braucam kalniem, bet kas varbūt tas būtiskākais vēl tādas nianses? Lielākās nianses ir, es teiktu, drošība kalnu, vismaz mūsu organizētajā kalnu riteņu maratonā. Vidējā ātruma ir daudz zemāka, jo, kas teicu, mēs braucam pa kalniem, pa grūtām vietām. Kādā ātrumā brauc? Nu, uzvarētājs brauc, mēs taisam tā, lai uzvarētājs tos, kas ir maratona distances garums, ap 50 km nobrauktu, nu, mazliet virs 2 stundām, kas arī ir tā kā starptautiskās riteņbraukšanas, atbilst starptautiskās riteņbraukšanas noteikumiem, ka uzvarētājam pieaugšo distancē ir jābrauc mazliet virs 2 stundām, kas nozīmē, ka tāda atlēta, tā kā es, tur brauc, nu, ļoti ceru nobraukt zem 3 stundām, jā. Un tā ir viena no atšķirībām. Kā es teicu, tas arī uzreiz veido to drošību, ka pat ja tu brauc uz tiem 20 km stundā un nokrūti kaut kur sūnās, nu, piecelies un brauc tālāk, ja tur nav masu kritieni un kaut kādi nevajadzīgas traumas un tādas lietas. Es jau iepriekš pieminēju, ka jūs noteikti pasākumu laikā pievērsīsiet šogad uzmanību arī vides jautājumiem. Kādā veidā jūs to plānojat izdarīt vai dalībniekiem būs kaut kādi specifiski uzdevumi vai kā? Okay. Jā, ar to mēs arī cīnāmies jau faktiski no pirmās dienas, jo, kā mūsdienas sabiedrībā, viss ir visā ātri, informācija ļoti ātri, uzturs ļoti ātri, sarunas ļoti ātri, viss notiek. Un arī sportā vajadzīga tev ir degviela, saucamā, jā, lai tu arī nobraukt, nepietiek tikai ar brokstu putriņu, tev vajag arī vēl distances laikā ņemt līdzi kaut kādus ātrās enerģijas, želējas vai dzēriens. Un, protams, ka viss vieglāk ir to paņemt no savas kabatas, viņu apēd un atlaid roku un aizmirst par šo problēmu, ja? Bet pēc tam mēs, kā organizatori, novācot to trasi un braucot, ņemot nos marķējumu, redzam, ka meši ir pilns ar mantām, kas nesadalīsies nākamos 50 miljonus gadu. Un ļoti vienkārši, faktiski ļoti vienkārši. Kā saka, viss ģeniālais ir vienkārši mūsu noteikums. Atved savu izlietoto želejas paciņu atpakaļ, un mūsu veikalā tu dabūsi jaunu ar ievērojumu atlaidi. Yeah. Tas darbojas, viss, nekas nav. Tā, nav jāizdomā no jauna. Maratons šogad norisināsies jau 8. Gadu, kā tu minēji. Kas varbūt šogad būs citādāk? Kāds pārsteigums būs braucējiem? Es domāju, pārsteigums viņiem ir katreiz. Šis gads nebūs izņēmums. Nu, tāds no, teiksim, tādiem pamanāmākajiem ir, ka pirmais posms mums būs šobrīd tuvāk Rīgai, jo mēs cenšamies, lai sacensības notiek pa visu Latviju, Ape, tas ir, visi citiem liekas, tas ir nenormāli tālu, kur tas vispār ir,
Iepriekš mums bija pirmais posms Ventspilī. Šobrīd mums būs Tukumā, kas ir nu, 60 km no Rīgas. Cītīgākie tur aizbrauks ar riteni, nobrauks sacensības, vēl atbrauks mājās. Ja. Tiksim, tas ir viens. Tad ir ļoti liels prieks, ka jaunajiem sportistiem mums ir izdevies piesaistīt tādu pasaules nozīmīgu nopietnu firmu kā Shimano, kas riteņbraucējiem visiem ir zināma, un viņi apbalvos labāko jauno braucēju šogad. Tas ir tāds nozīmīgs solis uz priekšu, gan atpazīstamībā, gan arī nu, tādā jaunatnes iesaistīšanā aktivitātēs un sporta dzīvē. Un kā ar visiem tiem, kas šobrīd, piemēram, klausās un saka, jā, es arī gribu jūs līdzi un būt tur, vai vispār var cilvēku braukt tur kaut kur stāvēt maliņā, skatīties, atbalstīt? Jā, nevis var, bet obligāti vajag. Noteikti vajag. Vajag, jo sportistiem un ne tikai sportistiem aktīvās atpūtas cienītājiem un velos sacensību dalībniekiem, viņiem ļoti nozīmīgs ir kāds viņu uzmundrina, jo viņi ir, nu, viņi ir noguruši, būsim atklāti, jā, viņi tur, tā nav tāda. Liela atpūta, viņi piekurst, un ja viņam kāds aplaudē tur kalnā, braucot vai stumjoties, tad tas dod papildus. Bet kur to visu var apskatīties? Mūsu mājaslapā, mtbmarathons.lv, tur ir visa informācija, reģistrācija, iepriekšējā gadu bildes, video galerija un viss pārējais. Kas šogad ir? Mums ir iekritis tā, ka pirmais posms ir lieldienās, 20. aprīlī sāksies. Sporta atpūtas kompleksā Milskalns. Viss ir gatavi lieldienās doties. Viss ir gatavi lieldienās, un es jau mazliet esmu satraucies. Mums jāsit olas. Jā, ka mums tas pasākums, lai nepārvēršās par milzīgu lieldienu pasākumu, kur riteņbraukšana ir tikai kā neliels piedēklis, jo tur ir tiešām ļoti daudz bērniem. Olu krāsošanas darbnīcas, ripināšana, būs Jūrmalas folkloras kopa ar dažādiem lieldienu tradīciju atspoguļojumu un iesaistīsies. Es ceru, ka visi, kas ir pieteikšies, aizbrauks trasē, nevis paliks uz tām aktivitātēm. Labi, liels tev paldies par sarunu. Jā. Liels paldies, ka atnāci. Tātad visi interesanti. Tukumā, jā, tiekamies Tukumā, visi interesanti dzirdēju.